Es skatījos vakar, tu jautāji, kāda ir gaisa temperatūra Džakartā un Budapeštā. Nu, tas jau tagad, ļoti, nu, tas ir mums, sporta festivāls, jā, tagad kas šobrīd mums kontekstā ar basketbolu veiklaitīgi, tas ļoti svarīgi. Jā, jā, karstums gan jau agri no rīta, šobrīd 21, 26 grādi, bet dienā karstums, kas pārsniegs 30 grādu atzīmi. Tā kā, tas ir Džakartā? Gan Džakartā, gan arī Budapeštā karsta laikapstākļi, tā kā sportistiem varētu būt visai sarežģīti sporta rezultāti. Viņi ir pieraduši karstos un stresēnās atbildīgos brīžos startēt. Bet katrā gadījumā Latvijā gaisa temperatūra gan šorīt, gan arī dienas laikā būs krietni vien mērenāka. Šorīt neliels mākoņu daudzums, rīta agrumā vietām valsts rietumu un centrālajā daļā bija sabiezējusi migla, un šorīt kopumā vietām ir neliela dūma, ka valsts austrumos atkal atsevišķi lietus mākoņi savilkušies. Rīts ir silts, gaisa temperatūras svārstās no 12 līdz 15 grādiem piekrastē, gan Kurzemes, gan arī Vidzemes piekrastē līdz 16-18 grādiem. Dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, tomēr ir gaidāms arī lietus, kas skars galvenokārt valsts austrumus, bet arī valsts centrālajā daļā ir gaidāms lietus. Un nav izslēdzams, kā atsevišķās vietās var veidoties pērkona negaiss, negaiss laikā brāzmaināks vējš un arī intensīvāks lietus ir gaidāms. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 20 līdz 22 grādiem, valsts centrālajā daļā 22-24, valsts austrumos dienā gaisa temperatūra no 20 līdz 22 grādiem.